Laikā, kad uzņēmēji bija spiesti meklēt iespējas mazināt izdevumus, viens no risinājumiem bija arī darba algu samazinājums. Turklāt atcerēsimies, ka līdz pērnā gada sākumam darba algas Latvijā auga straujāk nekā uzņēmumu produktivitāte. Taču visu noteica tirgus tendences. Uzņēmēji bija spiesti maksāt daudz lielākas algas, nekā reāli bija iespējams, lai tikai vispār noturētu darba spēku. Tagad šī tendence ir nedaudz pretēja. Tagad uzņēmējiem ir iespēja par adekvātu atalgojumu piesaistīt arī zinošus speciālistus. Varbūt tas arī veicinās darbiniekus produktīvāk strādāt. Algas zemākas neveicinās pašas par sevi produktivitātes pieaugumu. Produktivitātes pieaugumu veicina tas, ka uzņēmumi ir spiesti šajā cenu krituma apstākļos efektivizēt savējo produkciju, kā arī meklēt jaunas iespējas, kā ar pietiekoši mazām izmaksām veidot jaunu un daudz spējīgāku ražošanu. Mūsu uzņēmuma pozīcija, runājot par cilvēku atalgojumu, ka tas ir tirgus līmeni. Un mēs vienmēr pētām, vienmēr skatāmies, kas notiek tirgu, un nekad nebūtu ieinteresēt maksāt zemāko algu, lai paaugstinātu mūsu konkurentspējīgu. Kopējā krīze ekonomikā un deflācija, protams, ka viņas spiež mūs arī pazemināt algas. Nevarētu es šeit nelietot vārdu, ka tā ir iespēja, jo patiesībā no darba devēja puses tas saudzīgi izskaties nav nekas patīkams pateikt savam darbiniekam, ka zini, atvaino, bet mēs nevarēsim vairs atļauties maksāt. Bet tā skarbā dzīves realitāte ir tieši tāda, ka to spiež šie apstākļi, jo šie krītošie uzcenojumi apmēram 30%, kas ir kritušies, tas ar skaidru parādu, kas tad tā bija nauda. Tā bija tā nauda, principā, ko tirdzniecības darbinieku algām, kas bija domāts pārdevēja kasiera algām.